Re! Viss ēters ir te! Lai taptu lakoniskais zilibaltais video dziesmai Mūsu zeme, dziedātājai un fotogrāfei Montai Kurmei vajadzēja 3 garus mēnešus, saules gaismu, ūdeni un lielu pacietību. Kopumā apstrādāti vairāk nekā 3000 fotogrāfiju. Pati uzņemšana bija tikai 2 dienas, kur mēs uzņēmām attēlus un pēc tam sākās to attēlu apstrāde, kur viņi tiek pārveidot par negatīviem, tad viņi tiek drukāti ārā, tad tiek uzklāt uz papīra speciāla ķīmija. Tiek gaismoti saulē tie attēli, mazgāti ar ūdeni, un pēc tam tie tiek skanēti datorā, griezti, tad likti kopā, un tad beigās ir kustīgs attēls. Dziesmas ideja – cilvēkam iedarbība ar planētu un saprātīga resursu izmantošana. Klipa galvenais varonis – grupas mūziķis Pēteris Narubins, kuram viena no filmēšanas reizēm izvērtās visai neparasta, pat ekstrēma. Jūras smiltiņās izdomājām izrakt nelielu bedri, kur es tiku ierakts. Ķermeņa augšdaļa tika ierakta. Un nu, tā, ka seja pilnībā tika aprakta, tajā mirklī, kad smilts bija ap seju, ausis ciet, ārā tikai muti, deguns un acis, tajā mirklī uznāk ļoti paniska sajūta, ļoti neparasti, jo sāc dzirdēt tikai savus sirdspukstus, vairs nedzird, kas notiek apkārt. Tajā mirklī, kā apbar seju, nu, tā ir pavisam jocīga sajūta. Man uznāca panika, es izlēcu ārā, nevarēju paelpot. Saņēmos, mēģinājām otrreiz un tad dabūjām arī to kadru. No šodienas klips ir pieejams internetā, bet vakar The Coconuts dziesmas Mūsu zeme video skatījās kopā ar draugiem, ģimeni un atbalstītājiem. Klipa tapšanai veltītā izstāde M-darbnīcā būs apskatāma līdz sestdienai. Mēs esam ne tikai mūziķi, un tad mēs tā kā kāpjam ārā no šīm robežām. Un iedarbojamies ar citiem mākslas veidiem, un šajā gadījumā tā ir fotogrāfija, tas ir kļūst par video, un arī muzikāli šī dziesma ir citādāk nekā ierasts The Coconuts skanējums. Tātad arī kārtējo reizi robežu tika pārkārtas. Un vēl treškārt pārkārt to, ka mēs pārsvarā vienmēr esam radījuši dziesmas angļu valodā, tad šī ir pirmā dziesma no gaidāma albuma, kas ir latviešu valodā. Es esmu ļoti apmierināta un ļoti priecīga, jo visus šos 3 mēnešus, viss, ko es redzēju, bija šie kadriņi. Un es nezināju, kā tas līdz galam izskatīsies kopā. Monta jau ir veidojusi grupas singlu vāciņus, un kopdarbā top arī jaunā albuma vizuālais ietērps. Kas no tā sanāks, redzēsim rudenī. Ilve Everte, Harijs Vecogars, Latvijas televīzija.